sacīkstes, aizraujošākais sporta veids. Krosā piedalījās labākie Maskavas, Habarovskas, Iševskas un Rīgas sacīkšu braucēji. Distance 102 km. Kas sasniegs mērķi pirmais? Nevisai viegli šoreiz guva uzvaru absolūtais Maskavas čempions sacīkšu braucējs Korņejevs. Labu laiku uzrādīja maskavietis Korol un Rīgas Dinamo motociklists Spoks. Jaunākā sacīkšu dalībniece Umaņjani. Meža parkā veiklībā un izturībā mērojās motokrosa dalībnieki. Mežu parkā notika automobīļu un motociklu kross. Ģenerālleitnants Malāhovs apsveica krosa dalībniekus. Starts! Distance 56 km. Jābrauc pa lauku un meža ceļiem, pāri purvainām vietām. Šādā ceļā visādi gadās. Galvenais nezaudēt laiku un no jauna ceļā. Pa to pašu ceļu brauc arī smagās automašīnas. Piedalījās mūsu pašu zemē ražotās automašīnas un motocikli. Pirmā mērķa sasniedza laužas vadītā mašīna GAZ-51. No motociklitistiem uzvarēja Arturs Lācis, Republikas autoklubu biedrs. Uzvaras dienai Meža parkā notika motokross, kurā piedalījās labākie motobraucēji. Padomju Savienības sporta meistars Pops, Arturs Lācis, Karijs Zālītis. Starts, distance 50 km. Šīs sacīkstes lietu un vējā, kā arī grūti pārvarmā apidū, bija nopietna pārbaude, kā sportistiem, tā arī mūsu pašu zemē ražotā mašīnā. Motocikletisti sekmīgi pārvarēja visas ceļa grūtības. Pirmie mērķi sasniedza Edgars Ērmanis, Valentīns Cimurs,
Imants Janševskis. Kuldīgā notika divu apriņķu sportistu motocross. Sacentās 20 Kuldīgas un aizpūtēs motobraucēji. Distance 50 km. Sīvi cīnījās Kuldīgas un aizpūtes sportisti, kolhoznieki, traktoristi, strādnieki, kas pievērsušies aizstošajam motosportam. Pēdējās sekundes pirms finiša. Ar dažādu pašu mašīnām mērķi sasniedza. Košiņš, Kuldīgas autotransporta kantora šoferis. Maļevskis, Lafenergo, aizpūtes montieris. Dundals, Kuldīgas mašīnu traktoru stacijas virpotājs. Kultu tankistu dienai Tukumā notika motokrosa. Partijas rajona komitejas sekretārs Pietris Krauze apsveic dalībniekus no Jelgavas, Kandavas un Tukumā. Distance nosprausta kalnainā apvidū un prasa no braucējiem lielu veiklību un prasmi. Atsevišķās motocikla klasējas kūrējā. Mehāniķis Edvards Jekels, šoferis Jānis Maršavs, šoferis Edvards Roždārs un kūrējas Fricis Āboniņš.